Tikai dziedot korī var sajust jo īpaši lielu dziesmas spēku. Aglonas novadā koru diena notika jau 7. reizi un kopā pulcē Aglonas vidusskolas 1. līdz 4. klašu kori, kā arī Aglonas bazilikas kora skolas 2. līdz 3. un 4. līdz 9. klašu korus, jaukto kori Asumta un viesus no Ludzas novada jaukto kori Austrumstīga. Pasākuma mērķis ir stiprināt reģionā kora dziedāšanas tradīcijas, kā arī apgūt citam cita pieredzi. Reizi godā tiktīs, parodiet vienam ūtru, pasaskatīties uz citim, nu, kopā vienoties dažādos skaistos dzīsmos. Mēs jūs ļoti esam priecīgi, ka mēs varam pavasarī dzīdot, ja, un pārcinot savus draugus, kūrus, bānu kūrus, kūpā padzīdot. Pavasars, labs noskaņojums, ir lai mums labi skaņa balsi. Mēs ar kūri esam ar Lūzas kūru pirmo reizi Aglonā, tas jau mums ir tāda jauna pieredze. Aglonā, es domāju, dziedāt esam pirmo reizi un, protams, iepazīšanās ar jauniem koru draugiem un arī iespēja, nu kā mēs sakam, apdziedāt dziesmas, kuras būs jādzied bargās žūrijas priekšā. Tā kā koru dienas pasākums notika īsi pirms Latvijas simtgadē veltīto dziesmu un deju svētku skatēm, kori koncertā izpildīja gan obligātās, gan izvēles dziesmas no svētku repertuāra, gan arī sirdī tuvākās kompozīcijas. Katram korim ir sava veiksmes formula. Gribētos jau pirmkārt kora disciplīnu, apmeklējumu, tad, protams, attieksmi, azartu, cīņas sparu. Un es domāju, ka gan dziedātāji, gan arī diriģenti zina, ka ir jāiegūda ļoti, ļoti liels darbs, lai labi izdotos, lai labi skanētu. Mēs dzīdosim dzīsmes, kuras mēs vajag dzīdot skaķi, tā, un tad mēs dzīdosim arī kūku dzīsmes ar Ludzas kūri, skaidru volodu, nu, dzīdosim arī sprīdīti. Tādu visiem pazīstamu dziesmu no kinofilmas. Būt korim no Aglonas novada tā ir liela atbildība, jo mēs pārstāvam ne tikai savu novadu, bet nesam tālāk arī Aglonas bazilikas vārdu, uzsver kora dalībnieki un vadītāji. Kas atzīst uz kura školas kūriešiem, ir visreiz mēnesī dzīt svētiņa divkopojumu, kas ir, ka to visi, nu, tā, ceļ, paliec cilvēku dvieselis ceļ uz augšu divkopojumu laikā. Mūsu dīnās jūsaka paļģis vienam cilvēkam, kas pašdarbības kolektīvas pisadalos, jo dzēve ļoti sarežģīta maize jopeļnē un katrs cilvēks, kas saka, zelta vietī. Nākamreiz Aglonas novada kori tiksies jau 17. aprīlī Latgales vēstniecībā Gors, kur notiks Aglonas bazilikas kora skolas 25. jubilejas svētku koncerts.